Pagalmā pie Špogju vidusskolas mobilajā teltī divās plūsmās visas dienas garumā vakcīnas saņem Daugavpils novada iedzīvotāji. Te vakcinācijas aptvere ir viena no zemākajām Latvijā, viena ap 7%. Tāpēc pirmo šāda veida izbraukumu sadarbībā ar Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem nolemts organizēt tieši šeit. Galvenais mērķis šajās mobilajās teltīs, šajos mobilajos izbraukumos ir tiešām maksimāli rūpēties par konkrētā pagasta, konkrētā ciema iedzīvotājiem. Mēs tad fokusējamies, ka mobilās brigādes ar teltīm brauc uz tām vietām, kur šī vakcinācijas aptvere ir mazāka no esošajiem konkrētajā vietā esošajiem iedzīvotājiem. Vakcināciju veicam tā kā brīvā dabā, brīvā vietā, jā, teritorijā, bet šī telts nodrošina no tādu vēja, sniega, lietus aizturēšanu. Šī ir tā militāra telts, jā, kura ir domāta karjeru izmitināšu lauku apstākļos, bet šoreiz mēs viņu pielāgojam arī vakcinas centra vajadzībām. Mūsu uzdevums ir sniegt atbalstu vakcinas centram ar personālu, un tad ar ko nodarbojas zemesargi, tad tas ir vakcinējuma plūsmas regulēšana un arī sabiedriskās kārtības nodrošināšana. Vakcinācijas process mobilajā teltī notiek tieši tāpat kā plašāka mēroga centros. Par pirmās darbības dienas secinājumiem speciālistiem vēl ir grūti spriest, būtisku starpgadījumu nav bijis. Viss notiek tā, kā bija plānots arī cilvēkiem. Dažreiz vajag atgādināt, protams, par distanci ievērošanu, bet kopumā cilvēki uzreiz arī reaģē un tad ievēro arī to distanci. Un plūsmā arī notiek diezgan raiti. Mēs gūstam arī pieredzi. Šoreiz mums arī tas pasākums izvērstas ar to, ka tas mobilis centrs izvērstas konkrēti manu batalionu pirmo reizi. Iepriekš mums bija pieredze tāda, ka vakcinācija notika iekšā telpas. Tad šoreiz mēs ārā. Mēs noteikti izvērtēsim, kāda bija šī atdeve, un nākošā nedēļā jau varēsim skatīties, kas ir šie nākošie punkti, kur mēs izmantojam šīs mobilās teltis, lai maksimāli daudz nodrošinātu vakcināciju tajos punktos, kur līdz šim redzam, ka tā aktivitāte ir bijusi mazāka. Latgales reģionā aizvien ir viszemākā vakcinācijas aptvere. Vakcinācijas projekta nodaļa skaidro, ka tam ir vairāki iemesli, to vidū zemākas iedzīvotāju mobilitātes iespējas un citi. Mums jārēķinās arī ar dažādiem priekšstatiem par vakcināciju, kas ir izveidojušies iedzīvotājiem, gan, teiksim, blakus esošās informācijas telpas kontekstā, vēlme pēc kādas konkrētas vakcīnas saņemšanas, kas varbūt ir ļoti tāds emocionāls aspekts un nav pamatots datos un mūsu imunologu un ārstu vērtējumā. Rūpes par saturu nodošanu visiem novadiem, visām teritorijām ir vienādas. Sākot ar 3. maiju, iepriekš izvēlētā vietā un laikā saņemt vakcīnu varēs visi Latvijas iedzīvotāji, priekšroku gan dodot tiem, kas jau līdz šim bija reģistrējušies vietnē manavakcina.lv. Par vakcinācijas procesu uzrunātie Višķu pagasta iedzīvotāji pārdomās dalīties negrib, intervijai piekrīt tikai viens cilvēks no blakus ciema. Te ir īspieja, vajag izmantot, tu īspieja, a to pat mums Daugavpilī braukt vai vēl kaut kur meklēt. Ejiet tāpat uz vītis, ļoti jauki. Tagad beidzot arī visi varēs jau pīzēt. Nu, tas ļoti labi. Vakcinēties vajag. Savodokte, man kā 3 meitas ir 2 porslimā uz Daugavpilī dzīvoja ar covidu. Labi, kas ir nas. Apori 60 jau, tā vajag kaut ko dūmot. Pavisam šajā reizē mobilajā teltī paredzēts vakcinēt līdz 150 cilvēkiem, no tiem lielākā daļa – seņori. Izbraukuma vakcinācija ar mobilo telti notiks arī reit 1. maijā Daugavpilī, 8. maijā Rāzeknis novada Maltā, bet vēlāk arī citos Latgales vītos. Tāpat svētku brīvdienās turpināsies prioritāro grupu vakcinācija iepriekš izveidotajos centros visā Latvijā, kopumā nodrošinot vakcīnas aptuveni 20 000 iedzīvotāju.